Sajūta iekšā ir, es gribēju tiešām var godīgi pateikt, tajā brīdī nomirt, ja tas ir vienīgais variants, jo man nebija vēl tajā brīdī, jebkas, lai tas beigtos. Visu laiku manās domas ar bļaušanu, starp to, ka tas nav pīstam, ka manas pēcis varētu nomirt un cerība, ka kāds ienāks. Mana bērnība, patiesībā, es ļoti pastarpināti viņu daudz ko neatceros no bērnības. Tas liekas ļoti sen un kā cita realitāte. Bet lielos vilcienos mana bērnība bija, es pieļauju, ka ļoti līdzīgā daudziem maniem vienaudžiem. Tie ir 90. Gadi, es dzimu 89. Gada beigās, kur mamma ir mājās ar mani. Vēlāk arī piedzimst mans brālis divus gadus vēlāk. Viņi nodarbojas ar bērnu audzināšanu, un tēvs tikmēr tajā jaunajā Latvijā cenšas sasniegt karjeru, finanses, izaugsmes, un līdz ar to ļoti daudz ir darbā, nav ļoti klātesoši, bet mana atmiņa par bērnību, man nav sajūta, ka man kaut kas būtu trūcis, vismaz materiālajā aspektā vai finansiālajā noteikti nav tāda sajūta. Vecāku uzmanību, jā, ļoti iespējams, uz to atskatoties šobrīd, bet diezgan laimīga bērnība, garas vasaras, tāpat kā lielākā daļa droši vien atskatās uz bērnību un sajūtu to, ka tad varbūt zāle bija zaļāka. Par skolas laiku, jo 14 gadu vecumā vēlāk es pārvācos ar visu ģimeni, mēs pārvācāmies uz Rīgu, un tad tas periods, es domāju, ka mani tā laika klases biedri un draugi daži, kas vēl ir palikuši līdz šai dienai, teika, ka es biju ļoti uzmanību alkstoša, skaļa, ļoti bieži dzīvojos direktora kabinetā, mācību pārziņas kabinetā, bet no manas perspektīvas šī bija pozīcija, kurā tas netika darīts aiz uzmanības ķeršanas kaut kādā mērā, jā. Bet es biju tāds klases klauns, es vienmēr meklēju kaut kādas pozitīvās lietas, jo māju situācija, lai gan viss bija labi, bet pietrūka droši vien šīs uzmanības vai kaut kāda pozitīvā aspekta, un līdz ar to es nodarbojos ar daudz dažādām lietām, teiksim tā dumpinieciskām, kas, protams, no manas subjektīvā viedokļa bija cīnīšanās par taisnību. Un tad es, cik es sev atceros arī to Siguldas posmu līdz tiem 14 gadiem, tad principā tas bija tāds periods, kur man likās, ka es visu redzu netaisnības, un es esmu gudra, pati visu zinu, un man likās, ka ir jācīnās par to. Un tā kā saikums man bija ļoti labas, tad es arī varēju atļauties nodarboties ar dažādu veidu muļķībām un izgājieniem, jo viss beigās saiet, jo saikums jau ir labas. Nu jā, līdz jau es nonāku tādā jaunieša vecumā, un mēs nomainījām Siguldu uz Rīgu, jo vecāki strādāja. Un mamma arī sāka mācīties augstskolā, kas ir forši, jo mēs jau bijām ar brāli diezgan tādā apzinīgā vecumā. Un mēs pārvācāmies uz Rīgu, kas notika pirmā skolas mainīšana. Nu, un tad Rīgā tur viss sāk iet dažādos virzienos. Tas, kas visam cauri laikam iet, ir visu laiku tāda nezināšana, kur ir mana vieta, kam es gribu piederēt, kur es gribu atrasties, kas ir mani cilvēki, jo, ja jārunā par draugiem, līdz pat nesenam laikam, tikai šobrīd pieaugušā vecumā, es tiešām varu pateikt par kādiem cilvēkiem, ka šie ir mani draugi. Vienmēr es biju tāds, nu, čoms ar visiem. Un jā, Rīgā atnākot uz jaunu skolu, un tajā gadā tas ir no 8. Uz 9. Klasē, es un mans brālis arī bijām vienīgie, kas bija jauniņie skolā. Un līdz ar to visa uzmanība ir uz tevi, un es biju gatava pieķerties vienalga kam, kurš man izrādīs jebkādu veidu uzmanību, lai es justos droši, jo man bija bail, ka es būšu nepieņemta atkal, nebūšu kaut kādā, tajā nebūs šīs drošības sajūta, kur tā jau nav mājās, jo tajā periodā maniem vecākiem jau sākās šķiršanās periods. Jeb atkal, droši vien, ka manas paaudzes vienaudžiem ļoti līdzīgi šādi stāsti ir, jo es tos esmu dzirdējis ļoti daudz, bet tad mājas situācijās pieaugušā nav, un tad tu, protams, meklē ārpusai kaut kādu vietu, kur tu gribi būt piederīgs, kur tu pats sāc tēlot un ieņem šo pieaugušā lomu. Nu, lūk, un tad tā publika, ar ko es sagāju kopā, tie bija mani draugi uz to laiku noteikti, bet, lai es salīdzinātu, es no Siguldas atnācu ļoti naiva, ļoti pilnīgi noteikti tajā vecumā ne tuvu nedomāju par attiecībām vai jebkādu veidu seksuālu pieredzi, un klāt tam man bija klases biedrene, kur bija stāvoklī jau tajā brīdī. Un caur visu to atskatoties, ka priekš manis tas viss varētu būt ļoti nepieņemams, bet es ar savu neglābjamo optimistu atkal tajā iegāju, ka nu, es varu atbalstīt šo cilvēku šajā, lai gan varbūt es līdz galam nesaprotu šīs izvēles, varbūt šis cilvēks ir, tas ir noticis neapzināti un viss.
Un, jā, un tad es biju tādā kontingentā, kur gan bija arī priekš tiem laikiem ļoti daudz alkohols, ļoti daudz narkotikas, kaut kā es tam izgāju cauri, pamēģinot ļoti daudz arī no tā, bet kaut kāda veida apziņa, jo jau atkal atsaucoties, nav tā, ka ir vecāki, nav tā, ka viņi baigi redz, kas notiek ar mani. Bet kaut kā es tam tur bīdījos cauri, bet tas bija tikai viens gads, ja mēs tā paņemam, jo pēc 9. klases kaut kāda iekšējā apziņa bija par to, ka šī nav labākā vide, kurā es gribu atrasties, un es pieņēmu lēmumu pēc 9. klases doties mācīties, es nezinu, vai tagad ir, uz ārodu vidusskolu. Būšu frizieris, nekad neesmu domājusi par to, gribētu būt frizieris, bet likās tā kā divi zaķi ar vienu šāvienu forši, uzreiz dabūšu izglītību un vidējo. Nu jā, un tur kaut kur pa vidu arī izšķirās vecāki. Patiesībā jāatkāpjās pirmo reizi, mēs vēl dzīvojam Siguldā, man liekas, bija 11, kad mamma teica, ka mēs ar tevi domājam šķirties, un mana pirmā sajūta bija, paldies Dievam, jo tas, kas mājās notika, tur nebija nekāda fiziskā vardarbība, nekas tāds nebija, bet vai mājās bija agresīva, drūma sajūta, jā, vai mūsu ģimenē bija skaļi un daudz bļaušanas, jā. Un pa vidu tam, manam brālim arī, viņš ir 2 gadus jaunāks par mani, lai ieietu šajā arī tēmā, kas tajā visā paralēli notiek fonā, viņš sāk apzināties savu seksuālo orientāciju, ka viņam patīk sava dzimuma pārstāvi, kur es paralēli 15 gados ar viņu nesarunājoties satikos gan ar puišiem un meitenēm, un pie sevis domāju, ka visas manas klases biedrenes satiekās gan ar puišiem un meitenēm, jo tajā laikā tāda doma par kaut kādu seksuālu orientāciju, vai kas varētu būt lesbieta vai biseksuāla, man nebija. Tas, ka brālis iet kaut kam līdzīgam blakus cauri, man tāda ideja nebija. Tas, ko es tikai redzēju, ka viņš pieņēmās svarā, pamatīgi, līdz veselības problēmām, jo droši vien, ka viņa tas mehānisms ar to tik galā, ka vecāku nav, māsa sāk jau bīdīties ārā no mājām, un tad viņam bija ēšana. Bet, paldies Dievam, tas ir garām, un tagad viss ir savādāk. Bet, jā, un tad vēl joprojām ir tā vecāki ir izšķīrušies, un kas notiek, viņi savā starpā nesarunājās, un baigi izdevīgi, jo tajā brīdī man jau ir kaut kādi tie paši 15-16, mammas palikšu pie tēta, tētis palikšu pie mammas, un es varu palikt, kur es gribu. Un tā es daudz dzīvojos apkārt, un ātri sapratu, ka es gribu pelnīt arī naudu, un man nevienā brīdī nebija tāda opcija vai pa doma, ka kāds varētu man palīdzēt ar augstskolu, ar izmaksām, tāda opcija noteikti nekur nebija, jo vecāki tiešām bija pārņemti pār, nu, rēķinam, ka viņiem tajā brīdī, kad viņš šķīrās, ir tikpat gadi, cik man tagad, kas liekas absurdi. Pie tā, kā es domāju par to, kā es domāju par lietām šobrīd. Un, nu jā. Nu, un tad es biju tajos sevis meklējumos, un skolu ziņā es beigu beigās. Šeit ir tas mirklis, kur parādās tāda lieta kā trauksme. Un es tam arī izstāstīšu, kas tālāk man ir arī diagnoze, bet tas ir tātad aptuveni 11 gadus atpakaļ. Un problēma, kāpēc es nepabeidzu ne frizieru skolu, pēc pusgadas tika izmestu, jo es negāju uz skolu. Vecāki, sabiedrība man apkārt to interpretēja, viņa atkal dumpojās, viņai nekas nepatīk, viņa nevar izvēlēties, ko viņa grib darīt, un sava taisnība viņiem ir. Es tiešām nezinu, ko es gribu darīt, jo es nekur nejūtos droši, bet ir vēl otrs aspekts. Es nevaru ieiet klasē iekšā, es nevaru ieiet skolā iekšā, jo man liekas, ka es noģībšu, ka man apstāsies sirds, ka man trīcēs rokas, trīcēs balss, bet tajā brīdī par šādām lietām nerunā, ka šobrīd es zinu, ka tā ir vienkārši trauksme vai panikas lēkme, šīs ir lietas, kurām ir dažādi instrumenti, kā ar to tik galā, ir medikamenti, ir terapija, bet tajā brīdī nekā tā nav. Un mana aizsarga reakcija uz šo, ka man ir šī trauksme, man ir kauns atzīt, ka es izjūtu šādas lietas, jo es taču esmu tā Ieva, kura dzīvojos par direktoru kabinetiem, un visur es gribu palikt tā Ieva, bet es vairs viņa neesmu, jo tātad kaut kāda šī traumatiskā pieredze, varbūt savu šiem vecākiem, visur notikusi, kurā man ir nepārliecinātība par sevi. Un es to nemācēju nokomunicēt, un mans aizsarga mehānisms bija arī vecāki, es meloju, ka seju skolu, tik ilgi, cik nu vien tu vari samalot, kamēr viņiem kāds nepazvana, tad viņi, protams, mani, nu, kāpēc tu tā dari, mēs taču tevi tā neaudzinājām, es pie sevis domāju, vispār vai audzinājāt, bet šeit es negribu mēs tā, ka viņas mammas virzienā, jo mamma darīja visu iespējamo, par tēvu man daudz grūtāk būtu runāt šobrīd, un nu jā, un tad es nomainīju, es aizgāju turismā, vēl kaut kādā skolā, un ja vidusskola var pabeigt 3 gados vai ārodu skolā 4 gados, es viņu pabeidzu laikam 6 gadu laikā, jo paldies Dievam parādījās tāda lieta, kā
tālmācības vidusskola, kas tad likās ļoti kaut kas aizdomīgs, jo kā tas ir, ka tu sēdēsi mājās, kaut ko mācīsies un attālināti tiks pie diploma. Un tagad tā ir normāla lieta un normāla praksa, bet tas bija man kā variants beidzot to izdarīt, jo es biju pa ceļam arī sāku strādāt, 17 gados aizgāju no mājām, es sāku strādāt, mēģināju mācīties attālināti neklātienē, beigās pabeidzu Eiropas tālmācības vidusskolā. Bet nebija labi, jo mana pilngadība ir līdz ar 2008. gadu, kur atkal maniem vienaudžiem būs līdzīgas sajūtas. Bija saucamais banku krahs, bija lielā krīze, kuru darbu atrast bija teju neiespējami. Es strādāju picērijā, darbs man bija, bet algu nemaksāja, jo nebija naudas, aiziet tu nevarēji, kur tu aizies. Līdz es jau biju tādā brīdī dadzīvojusies, ka kaut kādu brīdi varēja ēst kartupeļus un krējumu. Man nebija kam pajautāt, jo ar tēvu tajā laikā es nerunāju, un māmai pašai bija tā kā diezgan grūti. Nu, tā es paralēli arī cīnījos ar to, ka visu laiku ir tāda zema pašapziņas sajūta par to, ka nav tev šī papīra. Kaut kas atceros man arī pateica, nu, jā, ka tev jau tā arī būs 8 klases un koridors, kas tagad man liekas, bet, nu, arī tas ir okei. Okay. Un šī sajūta par to, ka tu nezini, ko tu gribi darīt, un tev ir jāmeklē darbs, un arī finansiāli, ekonomiskā visa sistēma un valstī un pasaulē sakārtojās, un darbu bija jau daudz iespējamāk atrast, bet uz mana CV pirmkārt man bija jāmelo, ko es arī darīju un rakstīju, ka vidusskolas pabeigus 3 gados, jo tu negribi nevienam ieskaidrot, kāpēc tieši 6 gadi. Pa vidu bija šīs mentālās problēmas, kur... Principā, ja tas timelines ir tā, ka 14 gadi ir Rīga, līdz 17 gadiem notiek vecāku šķiršanās, es mēģinu mainīt kaut kādas skolas, kas ir vidusskolas, tad es aizeju no mājām, 20 gados es aizbraucu uz Angliju, un tad es atbraucu pēc gada atpakaļ, kur man izveidojās arī attiecības Latvijā ar puisi tajā laikā, jo man likās, ka, jā, man liekas, ka tad ir arī laiks, kad mans brālis iznāca no skapja man, ka viņš ir gejs, kur es pie sevis sapratu, ok, es pamēģināšu ar čaļiem oškas saies, jo, nu, baigi dīvaini būs kā bija divi tā kā homoseksuāli ģimenē. Un es mēģināju, un pa lielam es atradu savu puisi, kurš man bija ļoti drošs variants, tas nav nedaram tā, tas ir diezgan toksisku manipulatīvu, bet es atradu kādu, kā klātbūtnēs jūtos droši, ko es varēju kontrolēt. Viņš bija superīgs cilvēks, vēl joprojām es būtu priecīgi, ja viņš būtu mans draugs, bet diemžēl tā nav. Un jā, 3 gadus mēs bijām kopā, bet to gadu laikā, protams, ka es ļoti noliedzu sevī to, ka es nevēlējos neseksuāli raksturā attiecības ar šo cilvēku. Vēl joprojām sekoja tas, kad bija šīs trauksmes, jo viņas bija kaut kur pazudušas, jo tīri no izdzīvošanas instinkta dodoties uz arī Angliju un visur, ka tev nav naudas, ka tev vakarā arī atdzer silts ūdens, lai tu apmānītu kuņģi un aizmigtu. Un šādas te situācijas, kur it kā es nāku no ģimenes, kur bija nauda un finanses, kur no kur nu, tik ļoti laikam gribējās prom, ka es nemācēju paprasīt palīdzību. Vēl likās, ka viņa tur nav iespējama. Tad, jā, atgriežoties šajās drošajās attiecībās, trauksme atgriezās, tā doma par to, ko darīt ar dzīvi atgriezās. Un tur jāapsakās manai mammai, kura ļoti sajūta to, ka kaut kas nav kārtībā, jo sākās tas, kas neatbild uz ziņām. Ļoti depresīvs periods. Tajā brīdī es to nevaru saukt par depresiju, jo nav vēl šīs diagnozes. Un ar tādiem vārdiem mētāties neiesaku nevienam. Bet, protams, sajūtas ir ļoti, tās vajag validēt. Un, jā, mamma ieradās mājās, un tad, ka viņa ieraudzīja, kad ir aizvilkt aizkaru, un es no rīta līdz vakaram neeju ārā no mājas. Tad viņa man sarunāja psihiatru, tāpat arī aizvilka uz sporta zāli. Un abas šīs lietas tajā periodā bija, nu, paldies mammai. Un nonākot pie psihiatra, izejot arī pēc tam terapijas kursu, principā ļoti ātras nonāca pie diagnozes bipolārie traucējumi, kuri es ik pa 2 gadiem eju un mainu psihiatrus un ceru, ka varbūt tās man nav šī diagnoze, jo man liekas, ka ir palicis labāk, bet man vēl joprojām ir šī diagnoze, vienkārši es daudz labāk ar viņu funkcionēju, jo es esmu lietojis medikamentus, kurus tajā brīdī pēc pirmā psihiatra vizītes arī lietoju, paralēli sportoju, bet tas, protams, atkal aizgāja kaut kādās galējībās. Bet pateicoties sportam ar visām galējībām, es sportoju daudz, tas palīdzēja mentāliem stāvoklim, protams, ka tas tā ir, jo endorfīni, bet es darīju to 7 dienas nedēļā, pēc tam es sāku skriet arī pusmaratonus, es biju gatava darīt jebko, tikai lai nedzirdētu savas domas, jo tad nebija TikToks, ko tagad var darīt, un tad varēja iet skriet un fiziski sevi nogurdināt.
Bet kaut kādā laikā, protams, tas sabrūk, tas ilgtermiņā nav noturama tāds dzīves stils. Un es atgriezos, protams, terapiju un atgriezos uz medikamentiem, kurus biju nometusi nost, jo man taču ir labāk. Un visu to laiku paralēli strādāju pa viesmīlu, bārmeni, arī dizaina darbnīcā. Patiesībā, ja man būtu jāraksta mans īstais CV, viņš izrītos ļoti aizdomīgi priekš tā, cik man ir gadi, jo man patīk lietām teikt jā, un tikpat ātri man patīk teikt lietām nē, arī ja man viņas nepatīk vai nav saistošas. Nu jā, un tā arī ar tiem, tas, ko es gribu pateikt, ka bipolārie traucējumi, tagad tā ir tāda lieta, ko cilvēki daudz ir dzirdējuši, redzējuši, un cilvēki tik daudz nebaidās par to runāt, bet ar to var funkcionēt, un es ar to esmu iemācījusies pat ļoti labi sadzīvot, jo diagnoze izdara ļoti foršu lietu. Arī tur ar to terapiju pirmajā reizē aiziet, es sapratu, kas ir trauksme un kas notika visu skolas laiku, ka es pastoju skolu nevis tāpēc, ka man nepatīk, bet tāpēc, ka man tiešām fiziski ar mani notika lietas. Un jā, var dzīvot un var labi dzīvot, ir galvenais meklēt speciālistus un laika gaitā tu darot jebko paliec labs tajā. Protams, ir jāstāst, vai tu neiekāp jau tādā ignorancē, ka tu ignorē simptomus. Un man liekas, ka tur es vairs neesmu. Nu lūk, un tad ar visu to, kad ir tādas smagas lietas gaišas, kaut kad esmu domājis, no kurienes arī man nāk tādas taisnības un viss. Es varu tagad atsevišķi pateikt, man ir divas svarīgas lietas, ko es gribu pateikt. Un viena ir ļoti trigerējoša lieta par seksuālu vardarbību. Un tas timelines vienkārši, nu es vispār esmu cilvēks, kas runā par un ap lietām, bet viens ir mentālā veselība, par ko ir jārūpējās un jāmeklē palīdzību. Un man prieks, ka tagad tas ir daudz vieglāk pieejams. Un arī jaunā paudze ir daudz atklātāka un apzinātāka par to. Bet otra lieta, kas šeit man ir ļoti svarīgi pateikt pareizo narratīvu, jo tā ir trigerējoša tēma, tā ir seksuālā vardarbība, un es negribu teikt, ka es esmu cietusi no seksuālās vardarbības, jo tas narratīvs vienmēr šajā sakarā ir tieši šāds, ka sieviete tika izvarota vai sievietei tika nodarīts pāri, bet narratīvā nekad netiek izmantots tieši šis vārds vīrietis, ka vīrietis nodarīja pāri, jo šajā brīdī neviena sieviete, ticiet, man nav izvēlējusies būt tajā pozīcijā vai provocējis apzināti, lai viņai fiziski vai seksuāli vai arī emocionāli nodarītu pāri. Pirmā tāda saskara ar seksuālu vardarbību principā ir tas stāsts, tas, kas man ir svarīgi, kāpēc ir bail par to runāt un kāpēc daudz sievietes skaļi par to nerunā un es šobrīd labprāt par to padalīšos, jo es šobrīd esmu ļoti privileģētā situācijā, gan savā statusā, gan savā tur, kur ir mana ģimene, mani draugi un visu, un es esmu daudz ar to strādājusi un nejūtos par šo tēmu. Neapkaunojoši nekas, vienīgā man ne baila, ka es negribu savu to zīmogu, ka tā, ka viņi ir izvarota vai ka cilvēkiem ir žēl manis, vai ka cilvēkiem ir žēlums nepatīk, vai ka cilvēkiem bail tev pieskarties, vai bail jokot par šo tēmu. Man ir ļoti melns humors, un tas ir mehānisms, kā es vispār eju caur dzīvi cauri, un viņš ļoti labi strādā. Un negribās šo, jo tas nav par mani, tas ir par situāciju, kurā es tiku ielikt citu cilvēku vardarbīgas rīcības rezultātā. Un tas gadījums notika manās mājās, jo tas bija 17 gadu tā mājās, un tie bija manu draugu paziņas, tie bija virs 30 gadīgi vīrieši, vēl vecāki nekā es šobrīd man šķiet. Un es tiku sazāļota, un nezinu, kas paveida narkotikām, bet situācija ir tad, ka tu visu saproti ar prātu, bet pakustēties tu nevari. Tu nevari pakustēties tik tā, ka tu nevari arī parunāt. Es vēl šai dienai atceros, kā man taks iekals, jo tu nevari norīt ne siekals, neko tu nekontrolē. Un tie bija trīs vīrieši, kas vienlaicīgi manu vecāku guļamistabā man arī izmantoja. Īsi pēc tā pasākuma, un es zinu, ka draugi zināja, ka tas notika, bet es arī nevainoju viņus. Un ir forši, ka es tā kā šobrīd smejos, kas ir tāds tipiskais, man gribas mīkstināt to situāciju, par to runājot, ir tas smaids un smiešanās, bet patiesībā tā ir ļoti nopietna situācija. Nu jā, es nevainoju draugus, jo viņi nezināja, kā rīkoties, viņi arī bija mani vienaudži, līdz galam viņi nesaprata situāciju, un vainīgi tikai vienīgi ir šeit trīs pāri darītāji, pilnīgi noteikti. Nu jā, un īsi pirms šī kaut kādu mēnesi es vēl gribēju cīnīties, bet tad viņi man draudēja ar to, ka viņi to ir nofilmējuši. Tad viņi man draudēja ar to, ka viņi visiem izstāstīs, kādās pozās un ko viņi ar mani ir darījuši. Nē, es paliku emocionāli, bet
Nu jā, un tajā vecumā tas liekas ļoti apkaunojoši. Tev liekas, ka neviens nekad tevi negribēs, ka tu esi izmantota, tu esi pretīga, tu esi netīra, un ir visas šīs sajūtas, un tu to vienkārši nospiedi kaut kur nost. Sajūtas ir tā kā, tas ir neaprakstāmas, kā cietumā. Jo tu viss, kas man iekšā bija, es domāju, ka es dzīvē neesmu tā bļāvusi, kā es bļāvu galvā iekšā. Jo uz āru skaņa nav dabūjama nekāda. Tu nevari izdarīt pilnīgi neko, kā vairāk pa stenējieniem kaut kādiem. Pilnīgi nekā tu nevari nepaiet. Es tiku vienkārši fiziski kā principā līķis aiznests un nolikts. Un sajūta iekšā ir, es gribēju tiešām var godīgi pateikt tajā brīdī nomirt, ja tas ir vienīgais variants, jo man nebija belk tajā brīdī. Jebkas, lai tas beigtos. Visu laiku maļās domas ar bļaušanu, starp to, ka tas nav pīstam, ka manis pēc varētu nomirt un cerība, ka kāds ienāks. Bet par to cerību, ka kāds ienāks, jau tad es zinu, ka man nebija ticība, ka kāds ienāks vai ja kāds ienāks arī palīdzēs. Jo šis visiem ir neērti. Man ir bijis arī gadījums 11 gados, kad mēs bijām tipiskajās draugu pirtīs, ko rīkojas dzimšanas dienām, kuras arī bija labi iedzērusi. Un kāda starpība? Visiem ir tiesības piedzerties vienalga līdz kādai stadijai, tas nevienam nedod tiesības tev aiztikt. Es pamodos no tā, ka gandrīz man guļošai vīrietis arī mēģināja uzkāpt virsū. Viņu atgrūžot, viņš man iesita. Nu, tā kā, man ļoti patīk šobrīd TikTokā iet tāds trends apkārt, kur tiek uzdots jautājums sievietei, ja tu būtu viena mežā, ar ko tu tur labāk atrastos? Ar svešu vīrieti vai ar lāci? Un, principā, ja tev kaut sekundi ir jāizdomājas, tas ir rādītājs tam, kādā sabiedrībā mēs dzīvojam. Un vīriešiem es piedāvāju šo jautājumu paskatīties, ja tiem, kam ir meitas. Ja tev meita būtu jāatstāj mežā ar vīru, svešu vīrieti vai lāci, tā kā ko tu izvēlētos? Vai nomaini to pret svešu sievieti? Tas tāpat ir svešinieks. Un tas, diemžēl, ir kaut kas. Es noteikti šeit nerunāju par to, ka visi vīrieši tādi ir. Man ir lieliski vīriešu piemēri apkārt tiešām pasakaini. Bet, sistemātiski tā ir problēma. Sistēma, kā šo reportēt un kur vērsties ar šādām lietām, nav viegla. Viena lieta, protams, kā jau es teicu, es nāku no ļoti privileģētas situācijas un arī tas, kur es šobrīd dzīvē atrodos, un es esmu gan līdzdibinātāja, gan vadītāja, gan arī tīdžais kultūra vietā un naktsklubā Skapis, kas ir LGBT, ne tikai draudzīga vieta, bet tieši LGBT cilvēkiem radīta vieta, kur ir draudzīga hetero cilvēkiem. Un līdz ar to man ir ļoti forša burbulis apkārt, kur es varu atļauties arī ģerties, kā es gribu, un es zinu, ka neviens man neaiztiks, un es zinu, ka man cilvēki apkārt zina, ka es neģērbjos priekš viņiem, bet es ģērbjos priekš sevis. Es neesmu uzvilkusi dziļāku dekoltē, lai kādu provocētu. Līdz ar to man ir šī privileģētā situācija, ka man ir iespēja radīt sev patīkamu vidi, tīri egoistiski, tā kā man liekas, ka ir pareizi atkal par to savu taisnību. Subjektīvo gan, bet man šķiet, ka tīri laba taisnība. Un iespēja radīt un paplašināt viņu tālāk sev apkārt un atrast līdzīgi domājošus cilvēkus. Un tas man ir devis arī platformu. Šobrīd iesaistīties ir arī tāda platforma kā sievietēm paveicās, kurām es devu telpu. Un dot telpu cilvēkiem, ar kuriem mēs esam uz viena viļņa. Jo viens, protams, būtu iet politikā vai iet aktīvismā. Bet es esmu ļoti sodīgs aktīvists un man patīk arī nopelnīt naudu. Un aktīvismā ir ļoti daudz tāda muļāšanās par un ap neko bez rezultāta, vai ne? Jo tu visu laiku cīnies ar sistēmu gadu gadiem. Un tas ir grūti un izdedzinoši. Bet tas, ko es šobrīd daru, es redzu svētkus cilvēkiem. Svētkus, kuros mēs varam viens otru svinēt, justies droši, labi pavadīt laiku un atkal jau mainīt narratīvu visam šim. Vai ir grūti? Jā, neviens neprasīja, bet jā, bija grūti. Un būs grūti, jo sabiedrība mums ir labākā bija, bet ir ļoti tāls ceļš vēl. Nu, līdz tam ejams noteikti, bet man ir prieks, ka viņš ir uzsākts, man ir prieks, ka es tur esmu nonākusi. Un arī tas, kā es pirms tam arī runāju, ko es dzīvē darījusi, es nezināju nekuru skolu pabeigt, es nezināju, kur strādāt, jo strādājot par bārmeni, viesmīli, es strādāju uz dizaina darbnīcā par projektu vadītāju. Man kaut kādu brīdi bija arī ēdināšanas bizness, un es esmu veģetārieši 14 gadus, kas ir ļoti klasiski lesbietēm, sievietēm, aktīvistēm, vēl es esmu veģetārieta. Es aizpildu visus čeku. Jā, es domāju, ka laime arī ir ļoti tāds. Ir utopiski domāt, ka ir tāds mirklis, kurā tu vari pateikt, es ritīju laimīgi un tagad es visu laiku konstanti laimīgi. Tā nav, bet man ir bipolārie traucējumi, dažreiz tā ir. Un tad es sevi šobrīd jau noķeru, ka kaut kā pārāk labi jūtos un guļu tikai pa 3 stundām. Es arī negribu romantizēt bipolāros traucējumus, kritiens ir briesmīgs, tad, kad ir depresīvā puse.
Bet es esmu laimīga, jo man es esmu lepna ar to, cik es esmu šobrīd jau sasniegusi dzīvē. Es esmu lepna, ka man ir šī platforma, kurā es varu dalīties. Es esmu lepna ar to noieto ceļu no tās meitenes jau tur 14 gados, kuru nevarēja ieiet skolā, kuru šobrīd var uzvilkt bikīni un pie DJ pults naktī DJ-ot un justies droši savā ķermenī, justies labi par sevi, uzstāties publikas priekšā. Jā, man ir superīga partnere, mēs esam gadu jau kopā, kas man liekas jau mūžību un, protams, zinu, ka nekas nav uz mūžu, bet es ļoti stabilās un tiešām laimīgās attiecībās. Un esmu bijusi pirms tam arī ļoti labās attiecībās, bet nu šitas ir tā kā pārsniedzis visu. Un kur arī mana draudzene ir futbols, sieviešu futbola trenere. Kur viņa saskarās ar seksismu un šīm lietām vēl vairāk nekā es. Un mums arī tie darbi, ja viņa ir ļoti maskulīnā vidē, un tad es kā viņas partnera esmu atkal geju, lesbiešu un trans cilvēku, tad mums arī šīs divas vides, kas kaut kā savienojās. Par to es esmu laimīga, ka mēs spējam savienoties un būt. Es priecājos, ka man ir jumts virs galvas, ka man ir veselība. Sēžu, runāju šeit. Es noteikti esmu laimīga. Tas nemaina faktu, ka es bieži vien esmu dusmīga uz sistēmu, es bieži vien esmu bēdīga. Patiesībā vairāk pat bēdīga nekā dusmīga. Bet jā.